Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Sarunu platforma Cita domnīca. Čau, klausītāji! Mans vārds ir Monika Martinso, un 5LV ēterā klāt ir raidījums, kuru veidojam īpaši jauniešiem. Tas ir raidījums Cita domnīca, un šajā raidījumā es gribētu vēlreiz uzsvērt to, ka tiek pacelti gaisā un gaismā temati, kuri bieži vien tiek izrunāti dažādās ballītēs pie kafijas tases jauniešu starpā, par kuriem arī es runāju ar saviem draugiem, un mēs šos tematus mazliet skaistāk iepakojam, paaicinam ļoti atbilstošus viesus raidījumā, pieaicinam kādu ekspertu izteikt savu viedokli un pasniedzam to tev, klausītāji. Pirms mēs sākam runāt par šīs dienas raidījumu, es vēlētos atgriezties nedēļu atpakaļ, lai atgādinātu, ko iepriekšējā raidījumā mēs runājām par interneta izaicinājumiem. Un ciemos mums bija divi jaunieši, vizuālās mākslas virtuozs Armands Jaunzems un fotogrāfs Kristaps Putniņš. Mēs runājām par to, kāpēc pildīt challenge, kāpēc nepildīt, pie kā tie var novest kaut kā bīstama, kaut kā sāpīga. Starp citu, Armands pieminēja arī par nesenu sastapto ozola zaptes izaicinājumu, kāpēc tas vispār tapa. Tas bija ļoti interesanti. Un, jā, mēs nonācām pie kāda nozīmīga secinājuma, bet to, ko mēs tur izrunājam, to tu uzzinās tikai tad, ja dosies uz 5.lv vai uz 5.lv YouTube kanālu un noskatīsies šo te raidījumu. Bet par šo raidījumu runājot, temats ir pavisam citādāks, jo tuvojas starptautiskā sieviešu diena. Un tieši tāpēc es ļoti vēlētos parunāt par kādu aktuālu tematu. Tas ir par jaunu sieviešu tēlu 2019. Gadā, jo es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti aktuāli. Un tieši tāpēc šodien uz raidījumu esmu aicinājusi divus viesus. Pirmā no tiem ir Emīlija Sama, jeb plašāka Latvijā YouTube un Instagramā un visur citur pazīstam kā Emīlija Young, jeb Sudrabkāja. Tieši tā. Sveiki, Emīlija. Ātri pastāsti, kāpēc tavs vārds ir Emīlija Young, ja tavs īstais vārds ir Emīlija Sama? Kad es biju pavisam maziņa, vecāki uzskatīja, ka tas būs tikai drošāk mums pašiem un ka būs grūtāk mums atrast kaut kādiem sliktiem cilvēkiem, ja mēs paslēsim savas identitātes, kā piemēram Emīlija Young, dabīgi Young ir 100 cilvēkiem uzvārds, un tāpēc, ka es reģistrēju YouTube ar savu Facebook kontu, tad man arī YouTube palika Emīlija Young, un es nomainīju Facebookā, tāpēc, ka lai cilvēki varētu man loģiski, man 23, lai cilvēki varētu man profesionāli arī atrast, bet YouTube es izlēmu atstāt, un tas ir tāds izstāsts. Jo šo te skatos vārdu, jo tu biji uzaugusi principā Emīlija Young, tevi jau daudz atpazina ar Emīliju Young. Jā, un vēl projām. Jā, un otrs viesis studijā šodien ir Ingars Puncuļs. Viņš ir grupas baritoni, viens no pārstāvjiem, un pavisam nesen Ingara un pārējo dalībnieku dēļ meitenes kusa X-faktora finālā. Sveiks, Ingari! Čau, čau! Prieks jūs abi šeit šodien redzēt. Man šķiet, ka būs ļoti, ļoti interesanta diskusija, jo jūs esat divi dažādi dzimumu pārstāvi, jums abiem ir viedoklis. Daudz viedokļu. Iespējams ir, jā. Jā, un mēs kopā parunāsim par to, kāda tad ir jauna sieviete mūsdienās. Ingar, kāds ir tavs viedoklis? Kāds ir jaunas sievietes portrets 2019. Gadā? Es saprotu, šeit nestrādās meitenēm priekšrok, jā? Okay. Man ir interesanti, jo es negribu, lai Emīlija pasaka kaut ko, un tad interesanti ir dzirdēt vīriešu viedokli pirmo. Zinu, laikam šajā jautājumā es būšu pavisam neinteresants, jo es uzskatu, ka nav īsti iespējams uzzīmēt kaut kādu ideālo tēlu. Personīgi, kas man ir svarīgi, tas ir tās cilvēkiskās kvalitātes. Nu, un ja cilvēks ir tāds, kāds viņš ir patiesi, viņš ir īsti, viņš neko liek neizdomā, viņš nemēģina savā būtībā likt kaut kādas krāsas, kas viņam nepiestāv, vai tikai tāpēc, ka kāds viņam līdz tā darīt. Man tas ir svarīgi nepazaudēt pašam sevi. Esi tāds, kāds tu esi, un tad, man liekas, tu būsi arī visiem pāriem simpātisks. Vai tu sastopies ar tādām meitenēm? Mūsdienās ar tādām, kas ir pašas, kādas viņas ir. Ja tā nedaudz pasmējās, man liekas, sievu atrast tev pavisam grūti. Tu esi brīvs tagad? Jā, droši vien. Tātad tu esi mēs sievas meklējumus. Diena pagāja. Kā lūdzu? Diemžēl Valentīna diena ir pagājusi. Un Emīlija, pastāsti, kāds ir tavs viedoklis par to, kāda ir jauna sieviete 2019. Gadā? Tieši tāds pats jautājums kā Ingaram. Man šķiet, ka galvenais, uz ko es varētu likt akcenti, ka sievietes ļoti tiecās pēc tā ideāla, kas ir internetā, ka sievietēm pamatā ir svarīgāk nevis apkārtējot cilvēku viedoklis, bet viedoklis, ko mēs dabūjam no interneta. Piemēram, tava māte var teikt tūkstošreiz, tava draugi var teikt tūkstošreiz, ka tas ir skaisti un burvīgi, un tavs partneris var teikt, ka tu esi ļoti skaisti, bet ja tev ir approvals, tā kā, ja tev cilvēki saka, piemēram, internetā tev 5000, 2000, 3000 laiki, tev ir tāds, jā, es esmu tomēr skaisti. Un man šķiet, ka tas ļoti čakarē skolās un arī pat to, cik daudz sekotāju. Un vismaz to esmu pamanījusi, ka sievietēm ir grūtāk dabūt to
savu vērtību, ka viņa atzinību. Jā, atzinību, ka tieši tas, ko nosaka internets, ir tas, ka dabūs savu atzinību, kaut arī viņas ir talentīgas un skaisti paši par sevi. Un tas ir diezgan skumji, to redzēt. Nu, tieši tā, tā, man liekas, tā sociālā vide savā ziņā uzliek kaut kādu tādu slogu, man liekas, tas ir baigi nepareizi, jo ir jābūt pašpietiekamam, ir jābūt, nezinu, ir sevi jāpieņem tāds, kāds tu esi, ir sevi savā ziņā arī jāmīl, un ir, man liekas, jātiecas pēc reāliem rezultātiem dzīvē, nevis tajā, cik daudz es tos laikus dabūšu vai cik daudz man būs sekotāji. Tas, protams, ir patīkami, ka tev ir kāda auditorija, kas, kam tu liecies interesants un kas tev seko. Tas tik skaisti, man patīk, kā tu dziedi pēc X faktora. Jā, tev tas taču arī ir svarīgi, vai ne, Ingar? Tev arī svarīgi ir dzirdēt, ka tev kāds internetā pasaka, vau, man super patika tavs koncerts, jā, piemēram. Jā, protams, tas jebkurā gadījumā atzinīm, tas ir patīkami, tas motivē arī strādāt tālāk. Bet patīkamāk ir tad, kad tu redzi pilnu zāli koncertā. Tad daudz foršāk, nevis tie kaut kādu laiku. Un kamēr kāda meitene pirmajā rindā rāda un saka, lūdā, preci mani, es nevaru bez tevis dzīvot, es gribu tavus bērnus. Tā nav bijis. Es nekomentēšu. Bet atgriežoties pie tā, kāds tad ir jaunas sievietes portrets 2019. Gadā, nepietiek ar to vien, ka mēs šeit trietā parunājam par to, mēs... Cita Domnīcas radošā komanda nolēma doties Vecrīgas ielās, lai pajautātu jauniešu viedokli, kā viņi domā, kāda ir jauna sievišķīga sieviete, kādas īpašības piemīt vai kāda izskatās. Klausāmies. Tad pastāstiet lūdzu, kāda ir sievišķīga jauna sieviete mūsdienās? Tādā, kur ir apmierināta ar sevi, un, nu, kad viņai patīk visi sevi un kad viņa ir ļoti moderna. Manuprāt, tāda, kas ģērbis tā kā stilīgi un seko līdzās Instagramā, kas notiek. Tā kā, piemēram, visādām modas tendencēm, piemēram, Kim Kardashian, kas sako un cenšas līdzināties viņai. Manuprāt, sievišķīga vairāk ir tad, kad viņa tā kā, viņa necenšas to izrādīt tā kā mākslīgi. Sievišķīga sieviete noteikti jābūt gudrai un ar vēlmi tā kā mācīties un izzināt pēc iespējas vairāk visu ko, lai nav tā, ka, nu, tā kā tu esi kaut kādā mājasaimniece vai ilgas tās, kas bija iepriekš, bet tagad tas īpaši vairs nestrādā. Sievišķīga meitene ir vienkārši meitene, kur ir, es domāju, pašpārliecināta par sevi. Nu, izskatīgai, bet, nu, svarīgi arī tomēr, kas prātā, nu, jābūt kaut cik gudrai. Jaunais sievišķīgais sievietai ir jārūpējis par sevi, es domāju, jāuztur sevi kārtībā, es ar sportu jānodarbojas. Un... 21. Gadsimtā ir gara, slaida, gariem izlaistiem matiem taisniem un ģērbusies, nezinu. Noteikti labi izglītība, labu humoru izjūtu. Šobrīd ir ļoti bēdīga situācija ar mūsdienu meitenēm, jo viņas pārāk atklāts ir. Un tas tieši nenormāli ļoti attīsties pēdējā laikā dēļ sociālajiem tīkliem, kas man kā diezgan pareizam jauneklim ir diezgan bēdīgi. Lai gan mums piesaisa tieši tāds gurs un instants meitenes pārsvarā pušiem piesaista tieši smukas meitenes un viņi tādas arī meklē. Un es domāju, tas ir viens no iemesliem, kāpēc arī meitenes cenš ģērbties smuku un izskatīties smuki. Tas, ko mēs tikko dzirdējām, parāda to, ka no jaunas sievietes tiek sagaidīts ļoti, ļoti daudz. Ir tik daudz šie te standarti, kuriem ir jāatbilst. Ko tu domāji, klausoties šo te? Man patika, ka bija pāris cilvēki, kas lika uzvaru uz smadzenēm. Bet, piemēram, bravo. Tas Voldemārs, vai Voldemārs, kā viņš sauc, viņš teica, ka viņam būtu garai, slaidai, izlaistiem taisniem matiem specifiski. Un es stāju, un es domāju... Man šodien ir čirkaina mata. un es neesmu īsti gara. Un es neuzskatu to, ka es neatbilstu kaut kādam noteiktam standartam, kas neesmu, kas esmu kaut ko sliktāka. Bet man bija prieks, ka redzēt, ka tieši jaunāki bērni vairāk liek uzsvaru. Kaut arī viņiem ir bija miksēts, bet pirmā lieta, ko viņi minēja, bija par smadzenēm un pēc tam par izskatu. Pušiem savukārt bija otrādāk izskat, bet viņai jābūt arī ļoti izglītotai un ļoti skaistai. Es negribu, viņi ir mājasēmniece, man svarīgi izglītība, bet viņai jābūt skaistai. Bet tiešām tik ļoti daudz tiek sagaidīts no sievietes, kā sabalansēt, ka tev ir jābūt tik ļoti skaistai un izglītotai un labam darbam matiem. Ar taisniem matiem. Un tev ir jābūt visam, Ingar, kā būt šai sievietei tavuprāt? Tas nav grūti sievietei? Jaunai tīpaši. Es nezinu, liekas, mēs laiku runājam par tādām pārsaprotamām lietām. Jūs man parādiet kaut vai vienu sievieti šajā pasaulē, kur negrib būt skaista, kuras, nu, teiksim, kura negrib būt izglītota. Man liekas, tās lietas, pēc kurām mēs vispār pēc būtības cilvēki tiecamies, būt izglītoti, būt skaisti, kopt sevi. Un panākumu pilni. Protams, bet to jau visi mēs gribam sasniegt. Man liekas, tas ir tādas lietas, kas, nu, ir pārsaprotams.
Tas, protams, nav vienkārši, bet to var attiecināt arī uz, tāpat arī uz vīriešiem. Bet, piemēram, tev nešķiet to, ka sievieti skatās sākumā uz izskatu un pēc tam uz to, ko viņi var piedāvāt, bet vīriešiem savukārt, piemēram, es savā profesionālajā vidē esmu redzējis, ka vīrietim savukārt viņam nevajag būt nekādam Bredam Pittam, bet viņš var būt ļoti charming, viņam var būt jauka personība, un neviens nepieksīsies pie viņa tik aktīvi, kā, piemēram, pie meitenes, kur varbūt nav, piemēram, atbilstoši standartiem. Jā, sievietē ir jābūt visam perfekti, kā no jaunas sievietes to sagaida. Slaidai, tur izskatīgai, veiksmīgai karjerā, tam visam ir jāatbilst, bet vīrietis, piemēram... Viņam var, jā, ja viņš visam ir ļoti bagāts... Nu, nenoliecīja tagad vīrieši, nu, ko ne, es saku par Latvijā, vispār šajā sfērā. Tu esi šajā sfērā, padomā, tev ir kolēģi arī vīrieši. Nezinu, mēs arī cenšamies, teiksim, sekot sev līdzi, nu, kāds vairāk, kāds mazāk. Bet, nu, es nezinu, man liekas, ka tas ir, nu, tāds tiešām, tāds lietas, kurām vienkārši jābūt. Mēs visi gribam redzēt spogulī skaistu attēlu, pareizi. Mm-hmm. Mēs runājām, tu pieminēji, ka tās ir tādas tā kā pašsaprotamas lietas, bet vēl... Vienkārši mēs dzīvojam tādā pasaulē, kurā ir ļoti daudz stereotipu, un es domāju, ka šie stereotipi ietekmē ļoti mūsu ikdienu. Un viens no tādiem ir arī, ka sievišķība un loģika ir pilnīgi tā kā nesaistāmas lietas. Mēs tomēr dzīvojam tādā stereotipā. Tas, es domāju, ka ļoti daudz vīriešu saka, uzskata, ka sieviete ir skaista, tātad viņa nav gudra. Ir tāds uzskats, ka sievišķība ir iracionalitāte, vīrišķība ir spēks un racionalitāte. Es šim stereotipam nepiekrītu. Jā, un, Nu, visu var ļoti labi pierādīt ar darbiem. Nu, ja sieviete ir skaista, tu viņa pazīst tuvāk, viņa izrādās gudri, rīktīgi nice. Bet pirmais priekšstats ieraugot skaistu meiteni, tev šeit, nu, viņa ir, prāts arī ir, vai tu tā nedomā? Nu, skaistums ir dažāds. Nu, ja es ieraudzīju kaut kādu baigo caciņu, nu, tur blondīnīti, tur špirkām un tāks, tur... Protams, padomāt, es pirmais... Tu ir juridiskās fakultātes studente. Noteikti, pirmais, ko es padomātu, ka, nu, iespējams. Varētu būt, ka viņa varbūt ir tāds, nu teiksim, goldigers. Bet īstenībā tas jau arī atbilst vīriešiem, jo esmu tāds... Es saplēju spogu. Ja tāds baigais puika vīrietis atnāk ar riktīgi apspīlētā blūzītē ar pārspokām. Pilnīgi žaketē pogas, plīsts, cik ļoti viņš ir apspīlētā apģērbā. Nu, bet tā ir, un es mēģinu padomās, a, viņš gan jau ir vai kaut ko tamlīdzīgi, bet ir tie, kas viesam ļoti, ir tas viens, tas stils tiem puišiem. Varbūt izskaidrot šo stilu, par šo neģērties. Par šo nerunāsim tālāk, ne. Tā kā es domāju, ka meitenēm arī, bet tie ir vairāk tie stereotipi, kas ienākuši, piemēram, arī filmās vecajās, Čāpana filmās, piemēram, arī vecākās filmās, ka apaļi cilvēki ir smieklīgi, ka viesam apaļi cilvēks... Ne, es, bet tā ir, piemēram, tajās mēmajās vai vispār filmās, televīzijā, komēdijās Amerikā, apaļi cilvēks liek komēdijās, viņi nav nekad varoņi, viņi nekad nav kaut kādās cēlās filmās, viņi nekad nav aizkusnoši, viņi vienmēr ir komēdijās. Tie ir stereotipi, tāpat kā vīrietis ir jābūt spēcīgam, sieviete, kas ir blonda, ir stulba, un tas ir tā kā vienkārši... Bet tu piekrīti tam, ka mēs dzīvojam šādos stereotipos. Jā, man dažkārt šķiet, ka Latvija ir stiprāt paliek no Eiropas, Eiropā un Anglijā, un vispār tur jau kaut kā kustās uz to pusi, bet Latvijā, piemēram, mani internetā visu laiku raksta, o, tu būtu tik skaista, un es ar tevi tiktos, ja tu būtu tāda un tāda un tāda, un tas ir vienīgais komentārs. Tieši jautājums par to, vai vīrieši neprasa par daudz no jaunām sievietēm, piemēram, es ar tevi tiktos, ja? Tad netiecies ar tādu vīrieti, basta. Bet tu ar viņiem, tu pat nezini, ka viņi to domā par tevi, līdz tu atnāci uz randiņu. Lūk, situācija no manas dzīves, es atnāku uz kofīnu, kaut kur divus gadus atpakaļ, es apsēžos un cilvēks tāds dzer kafiju, riktīgi skatās man acīs no tā, nu, riktīgi klusums telpā, un es tad dzeru, un es viņam prasu, tā kā mēs runāsim par kaut ko, viņš tāds, zini, es gribu mājās, tev ļoti, ļoti skaista seja. Ja tu notievēt, mums kaut kas varētu sanākt. Labāk savā sev rokās. Bet redzi, Ingar, tā ir realitāte. Tā ir tā realitāte, par kur Emīlija stāst, piemēram, un jauns meitenes ar to saskarās. Un tā ir. Un tomēr šķiet, ka ir šis te vīrišķais spiediens ļoti spēcīgs, ka par to, kādai sievietē ir jābūt, kādai jāizskatās. Un jā, vai pats vīrietis, piemēram, varbūt mājās sēž, es nezinu, ar alus vēderu. Un, piemēram, bet viņš prasa, lai viņa sieviete ir super slaida un super skaista. Un ironiski ir tas, ka man dažkārt, kas ir kaut kāds bikīni bijis vai pelkustīmos, man tādi vīrieši raksta un sievi viņu profilos, un es tādi skroloju, un viņi tādi, nu tādi pončiki mīlīgi. Uzbrieduši čelīši, jā. Mīlīgi, bet tā kā, bet, nu, nav nesmuki, bet vienkārši, un es domāju,
ok. Tagad man nav komentāru, es vienkārši nolaiku to komentāru. Es esmu labi, tu centies, tā kā tu mēģināji mani aizskat, man prieks, tā kā... Tu esi body pozitīva pārstāve, arī pastāsti, kas tas ir, par ko tu esi notika netīšām. Es vienkārši lieku bildes. Pastāsti, kas tas ir arī tiem, kas klausās un nezin, kas ir body pozitīva. Tas ir tad, kad tu pieņem sevi, kāds tu esi, bet vienmēr savās platformās esmu teikusi, ir jāsporto, ir jāiet kārtīgi, ir jāmēģina dabūt kaut ko vairāk no savas dzīves. Ir. Tā kā tas, ka es nekad neatbalstīšu daudz cilvēku, saka, tu vienkārši atbalsti to, ka mēs visi esam apaļi un daram, ko gribam, bet nē, es vienmēr esmu likusi uzsvaru, ka ja tu esi vesels, vai tu cīnies par to, lai būtu veselāks, tu nevari to mainīt vienā dienā. Es vienmēr saku, tu nevari izmainīt tas vienā dienā, tad kāpēc tev sevi ienīst šodien šajā mirklī? Ja tu vari mīlēt sevi, rūpēties, lolot, un vienkārši dzīvot ar šo domu, ka es būšu labāks kādu dienu. Man vienkārši gribas tevi samīļot šobrīd. Es varam pēc šīs pārraides. Jā, jā. Man... Es pilnībā piekrītu Emīlijai. Nu, brīnišķīgi. Tāpēc es vienmēr sāku neienīst sev, vienkārši attīsties. Mēģinu nākamajā dienā būt labāks par to, kas tu biji. Mans vārds ir Monika Martinso, un šobrīd mēs runājam par sievieti, par jaunu sievietes tēlu 2019. Gadā. Tu klausies 5LV. Saruna platforma Cita domnīca. Mans vārds ir Monika Martinso un 5LV ēterā raidījums Cita domnīca, kurā šodien runājam par jaunas sievietes tēlu 2019. Gadā. Ar ko saskaras jaunas sievietes, ar kādiem stereotipiem, kādos viņi tiek ielikt, kādos to ieliek vīrieši, kādos mēs pašas ieliekam sevi. Par to šodien runā Emīlija Sama, latviešu youtuber, skaistuma blogere un vienkārši forša ļoti meitene. Sveika, Emīlija, vēlreiz. Čau, čau, čau. Un arī grupas baritoni, pušu grupas baritoni, viens no pārstāvjiem, Ingars Puncuļs. No kura kūst meitenes pēc koncertiem? Jā, kā mēs sapratām. Un pēc pirmās daļas mēs sapratām to, ka Ingars nemaz neuzskata un neiekļauj šajos standartos. Viņš cenšas nedalīt jaunas meitenes, balstoties uz to, vai viņi ir ar blondiem matiem vai ar tumšiem, vai viņi ir gudra vai nē. Emīlija savukārt nepiekrīt, viņa uzskata, ka tomēr ir šie standarti, kādos vīrieši ieliek jaunas meitenes. Protams, ka ne visi vīrieši ieliekam vienā grozā, es nekad negribu teikt to, bet man visvairāk pārsteidz to, ka tik liels vīriešu skaits kopumā. Ne, nu, protams, ne visi vīrieši komentēs man bildes, jo mēs esam tomēr te pāris miljonu iedzīvotāji. Un es būtu priecīga par to engagementu, ka tik daudz komentē, bet tā tomēr nav. Bet vienkārši man žēl redzēt, kā arī no augstākiem sabiedrības cilvēkiem, kas man komentēja, kā arī vīrieši, kas pārstāv kaut kādu mūzikas industriju, ka vīrieši, kas pārstāv kaut kādu kultūras industriju, ka viņiem ir tik ļoti tas šaurs mindsets. Un, es vienkārši spriežu no tā, no savas personīgās pieredzes, bet katram ir savu obūt. Es tiešām biju briesmīgs cilvēks, un es negribēju man tikties tajā laika posmā. You never know. Nē, es arī gribētu piebilst to, ka es piekrītu tam, ka ir standarti. Tā ir, bet vienkārši, Emīlija. Bet es uzskatu, jā, ir jābūt tādam, kāds tu esi, nav jāpakļaujas standartiem. Ir vienkārši jādzīvo tā, kā tu uzskati to par pareizi. Bet to ir ļoti, ļoti grūti izdarīt, jo ir viena ļoti svarīga lieta, ir šobrīd sociālajie mediji, kur mums vienkārši jā. Ir Kim Kardashian, kā jau mēs dzirdējām iela intervijās, ka meitene saka, nu, ir jābūt kā Kimai Kardashianai. Ir jāsako tam, kas ir stilīgi, nu, sociālās tīklos, viņa teica, jāsako trendiem sociālajās tīklos. Tātad visu laiku jaunas meitenes to redz, un viņām ir ļoti grūti. No viņām sagaida kaut ko, viņas redz to, viņām it kā visu laiku gribas iekļauties šajos te standartos. Un tieši par sociālajiem medijiem un sociālajiem tīkliem es vēlētos tagad arī vairāk parunāt, jo ir vairāk tēli, kurus sociālajie mediji pavairo. Viens ir šī te gādīgā sieviete rūpīgā, kura ir ļoti maiga, un otrs ir šī te karjeras sieviete, independent woman, kurai ir iebis bez mazoja vīrieša, no aptuveni tā. Vai jūs piekrītat, ka ir šādi tēli socmedijos? Man šķiet, ka Latvijā ir divi tēli, tā sieviete, kristieta māte, aptuveni, nu tā kā pārreize, mierīga, nu tā kā tu teici, viņa nevienmēr ir kristieta, bet tāda klusa, mierīga, gādīga, tāda ļoti sievišķīga, nelieto nekad kosmētiku un lieto. Un otrs tips ir, piezīm, kā youtuberi modē, vienmēr trendā, daudz krāsojās, tur, nu, koši un vispārēji, ka ir divi tēli. Ir jāpat kritiski izvērtēt, ieejot soctīklos, tu saproti, kam sakot, kam ne. Un lai saprastu vēl, kā veidojas jaunas sievietes dzimtes identitāte, mēs konsultējāmies ar Latvijas sociālo zinātņu fakultātes dzimtes pētnieci un docenti Maritu Zitmani. Jā, viņa pēta, kā veidojas sieviešu identitāte. Klausāmies.
priekšstats par sievišķību noteikti nāktu jau no ģimenes, no tā, kas tiek meitenē mācīts, jau no mazotnes, vai, teiksim, vēl pavisam mazai meitenei vecāki neuzskatīja, ka tas ir ārkārtīgi kaut kas slikts, ka viņa rāpjas kokos vai iet spēlēt futbolu, vai tieši otrādāk sagaidīja, ka viņa tas muki sēdēs smukā kleitiņā un spēlēsies ar lelēm. Protams, ir tālākie dzīves posmi, kas ir skola, kas ir socializācija, kas jau nāk savi skolas biedri, skolas sistēma, izglītība, kas rada nākamo tādu vērtību klājumu, nākamo priekšstatu kopu par to atkal, kas ir sievišķīgs un tā tālāk. Skolotāji uzdod ir tamburēšanas uzdevums, un puišiem ir jātamburē tikai pīnītes, bet meitenēm ir jātamburē somiņas un maciņa un tā tālāk. Jau ir tāda divējāda priekšstata. Tiek sagaidīts, ka meitene būs rokdarbniece, prasmīga mājasaimniece, tā vai citādāk. Multfilmas, kur mēs arī redzam supervaroņus un princeses un filmas supervaroņi un princeses. Tie ir žurnāli ar photoshopētiem perfektiem ķermeņiem. Un šodien arvien vairāk un vairāk tie ir arī sociālajie mediji ar influenceriem, kas arī pārdod šo skaisto dzīvi ar, un kur arī varbūt tas ir tādu, ja nav pietiekami liela mediju pratība pašam indivīdam, ir grūti nošķirt ka šis, un saprast, ka šis tēls lielā mērā ir mākslīgi radīts. Tā principā ir binārā opozīcija, kur viens dzimums tiek pretstatīts otram dzimumam. Kas ir viens, tas nav otrs. Ir zinātnieces sievietes, bankas vadītājas sievietes, prezidentas sievietes, viss kaut kas, kosmonautas sievietes. Kā tad var pretstatīt tik ļoti aplama, ka ir sievišķība un loģika, tas nav savienojama? Protams, tās influenceras ir racionāls sievietes, kas ir izdomājuši, ka es ar savu ķermeni, es ar savu skaistumu varu pārdot un es varu pelnīt. Un tas ir viņu darbs. Tā nav tikai šī te skaistā dzīve, un ka šī te attēli ir apzināti radīti, apzināti veidoti tā, lai tie būtu skaisti. Un tie absolūti nenozīmē, ka tā pati meitene, tur nezinu, izteipītās treniņa, biksēs un tēkreklā, tur neslāja pa māju nu, ar izpūršiem matiem ikdienā. Un es iedrošinātu jaunas meitenes, varbūt nesakot tikai šīm te lielajā, nu, skaistajai dzīvei influencer kontos, bet nu, paskatīties apkārt, kas notiek. Un saprast, ka tas arī ir tikai biznes, un tas tiek darīts ar mērķi. Tātad tikko dzirdējām dzimtas pētnieces Maritas Zitmanes komentāru par to, kā veidojas jaunas sievietes identitāte. Ingar, ko tu domā par to? Es piekrītu. Es uzskatu, jā, jo sieviete ir jābūt sievišķīgai, un vīrietim ir jābūt vīrišķīgam. Kāpēc vīrietis nevar būt arī sievišķīgs? Tie ir vēl viens standarti, kuros mēs dzīvojam. Mēs dzīvojam ne tikai tādos standartos, kuros mēs ieliekam sievietes, jaunas meitenes, bet arī, piemēram, vīriešajā. Mums jau no bērnības ieaudzina, puisis nevar raudāt. Tas ir arī tāds standarts. Puisis nav emocionāls. Nu, kāpēc? Tas ir, es uzskatu, ka ir šādi. Puisis nevar tamborēt. Var, jo tas viņam patīk, bet es nemainu, kāpēc uzreiz ar tamborēšanu ir jāuzvot kleitu? Nē! Kāpēc? Nē, kāpēc? Ja vienīgi tas nav palaks. Bet kāpēc? Tie ir stereotipi droši vien, būs jāpiekrīt. Tieši tā, Ingar, arī mēs atduramies par to. Jā, bet man liekas, ka nu, visnotaļ manuprāt, ja tu esi vīrietis, ja tu esi sieviete, tu esi sieviete. Vīrietis nevar iekt, nevar staigāt kleitā. Nu, kas tagad būs? Nu? Vīriešu kleitās. Nu, nē, nu labi, skots vārki neskaitās, tā nav kleita. Tas ir interesinās uz darbs. Jā. Bet runājot vēl par sociālajiem tīkliem, kurus mēs redzam arī šeit fonā, kā nošķirt šo te realitāti no nerealitātes? Es domāju, ka par lielam cilvēkam vienmēr jābūt ar skepsi pret visu, ko viņš redz vai dzird. Mums ir daudz fake news, piemēram, kaut vai Amerikā. Tāpat arī Latvijā ļoti daudz mākslīgu ziņu. Un mums vienmēr ir jāņem vērā jebko. Un, piemēram, Facetune, kas ir tā kā aplikācija, kurā uzlabot savu seju, noņem kaut kāds pumps vai nu, kaut ko. Sejas uzlabošanas aplikācija ir vispopulārāka aplikācija vispār, ko ir jebkad cilvēki ir pirkuši vai abunējuši vai... Nu, tur var arī nopirkt vai vienkārši nolādēt bezmaksas, kas jau ir liels rādītājs, ka katram otram cilvēkam šis planētas teorētiski ir feists un telefonā. Starp citu, es skatījos YouTube kanālā Broadly, bija tāds sižets izveidots, kurā stāsta, ka meitenes iet pie plastiskā ķirurga, rādot savas facetune bildes, kur viņas ir uzlabojuši savu seju, un šobrīd nevis grib iegūt kādu slavenības seju, bet pašu savu uzlabotu seju.
Un tas jau ir aizgājis tik tālu, ka cilvēki reāli uzlabo savu bildi un pēc tam iet un rāda, lūdzu uztaisiet man tādu degunu, lūdzu uztaisiet man tādas lūpas. Es nekad neesmu pret to, lai sievieti kaut ko mainītu sevī. Es neesmu pret lūpu palielināšanu, lai ja tu gribi mainīt to degunu maini. Bet tev ir jāsaprot dienas beigās, ka tu to dari priekš sevis. Ja piemēram, ir cilvēki, kuriem nu, viņi izmaina nedaudz to degunu, pazemina. Tā kā tas ir pilnībā ikdienā cilvēki to dara ļoti daudz. Un teoretiski jā, tā kā ir tas joks, a, ko, kā to bērni izskatīsies, ja tu mums visi sevi mainīs. Piemēram, par Kylie Jenner tagad saka, ka viņa visi mainīs, kā tā meitiņa, kas tikko piedzem uzaugs. Bet no otras puses dzīve tikai viena, ja es gribu tās lūpas nedaudz palielināt priekš savas estētikas, simetrijas sejā vispār zinātniski pierādīts, ka skaistums rodas simetrijā. Tas nozīmē, ja mēs sadalām savu seju uz pusēm, ka ja šī puse sakrīt ar šo pusi, tad mūsu psiholoģiski smadzenēm ir patīkami uz to skatīties, tāpēc, ka tā ir simetriska bildīte, un tāpēc man šķiet, ka kāds ir skaists, tāpēc, ka viņam ir simetrijas sejā. Bet kur tad paliek tas, ka ir jāpieņem sev tāds, kāds tu esi? Kur tad paliek tas, ka mēs pieņemam to, kāds mēs esam? Nē, nu pirmkārt es piekritīšu Emīlijai saistībā ar to, ka jā, mēs dzīvojam vienu reizi un, ja teiksim, izmaiņas manā vizuālajā tēlā mani pašu dara laimīgi, ok, lai tā arī būtu. Bet tieši tā par to, par sevis pieņemšanu. Par man sevis, šķiet, jo arī, kas ir skaistums vispār, kurš ir definējis vārdu skaistumu? Kas ir skaistums? Atkal mēs atdaramies pret stereotipiem. Jā, bet kāpēc to visu vienmēr jāliek kaut kādos stereotipos? Man varbūt ir savs viedoklis, tas nav stereotips, tas ir mans viedoklis. Es, piemēram, uzskatu, ka tieši tā. Un es varu uzstīt, ka cilvēks skaistums, piemēram, rodas viņa kaut kādā iekšējā pasaulē. Tas, kā viņš uztver lietas, kā viņš uztver citus cilvēkus, kā viņš izsakās, kā viņš runā. Bet tev nešķiet to, ka šajā atgriežamies pie tā, pie mūsu profesionālās vides. Kad tu esi kaut kāda konkrēta izskatā, tu vari tikt tālāk. Piemēram, es savā karjeras laikā esmu pamanījusi, ka cilvēki, kuri ir estētiski skaistāki, piemēram, slaidāki, vai viņiem ir kaut kas uzlabots uz sejas, nozīmē, ka es to darīšu. Bet esmu pamanījusi, ka lūk, viņi tiek tālāk dzīvē, kaut arī viņi ielik mazāk efortu savā darbā. Un esmu arī pamanījusi to, ka tas ir notiek apkārt citiem cilvēkiem. Un tad ir no tā skata punkta, ka ok, es neko sevi nemainīšu, es esmu labs cilvēks pret cilvēkiem, un es varu būt tāda saulīta, kāda es gribu būt, bet tomēr tas vizuālais tēls, ir tīpaši mūsu šajā vidē, viņš ir ļoti svarīgs, un ja pieņemam, es uzskatu, ka ok, es varētu šo pusi nedaudz palielināt tās lūpas, viņas būtu taisa, nu, simetriskākas, var arī kaut ko mainīt savā sejā. Bet vai tu to ieteikt, piemēram, jaunām meitenēm, kuras tev seko, jo esmu pamanījis arī sociālais tīklos, ka ir jaunas meitenes, piemēram, 21 gadu veca meitene, atpazīstama savos sociālais tīklos, ielika bildi, kurā viņai bija tikko iešpricējusi lūpas, un es domāju, jā. Un es domāju, ārprāts, kā tu vari rādīt, tev seko 30 tūkstoši mazas meitenes, jo viņa ir tāda jauniešu zvaigzne, un kā tu vari to rādīt, kad tu špricē savās lūpās, viņas tev seko, viņas domā, jā, tā ir pareizi. Zini, kā es vienmēr saku, es nevaru uzņemties atbildību par to, kā bērni ir uzaucināti, un daudzi cilvēki man vienmēr saka, bet tu nevari likt šito un to un dalīties ar to, ko tu tur dalies, tāpēc, kad bērni taču padomās, bet dienas beigās vecākiem ir arī savā ziņā atbildība par tiem bērniem, un tas, kā piesim, es esmu audzināta ģimenē, un es zinu, kāds ir mans viedoklis, un nekas nevarēja mainīt manu viedokli, ja dienas beigās man ir šis ieaudzināts. Un ja... Tieši tā, es piekrītu Emīlijai, ja man liekas, ka jau tā problēma īstenībā rodas jau tajā saknītē, ņemot vērā, es vispār uzskatu, ka mūsdienās, teiksim, bērni, nu, ja var tā izteikties, vienkāršā valodā ir izlaisti, un, teiksim, tāds vārds kā disciplīna, man liekas, vispār sāk tikt izskaust, jo, piemēram, es mācījos skolā, tad, ja es izdarīju kaut ko nepareizi, tad vainīgs biju es, tad, diemžēl, man liekas, tagad tā tendence ir tāda, ja bērns izdarīs kaut ko nepareizi, vainīgs ir skolotājs. Tad, par ko mēs vispār varam runāt, ja viņam jau vispār viņā vidē ir, teiksim, visatļautībā ir dota zaļā gaisma, tad loģiski, ka viņš arī tikpat ļoti viegli ir ietekmēsies no tā, ko viņš redz sociālajā vidē. Mans vārds ir Monika Martinzo, tu klausies 5 LV, klausāmies mūziku un tad jau būsim atpakaļ. Saruna platforma Cita domnīca. Mans vārds ir Monika Martinso un šodien raidījumā runājam par standartiem, par tiem, kurus uzliek mums sievietēm sociālai tīkli, mēs pašas vīrieši un vispār kādā pasaulē sievietes šobrīd dzīvo. Tieši tāpēc studijā šodien ciemos ir Emīlija Sama, latviešu youtuber un blogere. Un Ingars Puncuļs, grupas baritoni pārstāvis. Tieši tā!
Pirms mēs tuvojamies raidījuma noslēgumam un jau savākam kādas secinājumus, es gribētu pajautāt, Emīlija, tev par vienu jautājumu. Mm-hmm. Par to, par atkailināšanos internetā. Ne atkailināšanos, bet vienkārši šo te lepošanos ar savu ķermeni. Kā sakot to, ka es varu būt tāda, kāda es vēlos, jaunām meitenēm nepārprast to, esot pārāk atklātām? Pirmkārt, man šķiet, ka ir jābūt kaut kādai vecumī ir apžojumam, tas ir noteikti. Es uzskatu, ka 16-17 bišķi pāgri, lai liktu kaut vai belkastīmu bildes. Man personīgi šķiet, ka ir jāsagaida to laika posmu. Un otrais, tas, ko es arī runāju vakar ar draudzeni, ir atšķirības starp to, ka tu izmanto ķermeni, lai kaut ko pārdot, vai tu izmanto ķermeni, lai vienkārši ieliktu bildi ar sevi. Nu, piemēram, tu ieliec, nu, no atvaļinājuma bildi, vai arī, piemēram, tu ieliec kaut kādā apakšveļa, nu, tā rīktīgi kaut ko mēģinot, ka, o, esmu tik seksīgi, tāpēc tev jāsako man. Un, savukārt, ir jāsaprot priekš, kam tu to dari, vai tu ieliec bildi tāpēc, ka tu vienkārši gribi apadalīties kaut kādu notikumu savā dzīvē, vai arī tu mēģini kaut ko pārdot, bet tā ir ļoti tāda slippery slope tēma. Ko tu domā, Ingar? Es nezinu, man liekas, mēs iepriekš aizkadrā runājam par atkailināšanos, es domāju, mēs runāsim, nu, vispār par... par to, ka jaunas meitenes, piemēram... Lūkajam plika peldēt un tā, bet nē, par to, ka jaunas meitenes liek atklāt bildes. Nē, bet vienkārši, es, man liekas, šoreiz nebūs iedoga, bet kamēr tu stāstīji par to 16-17 gadu, es vienkārši savā galvā vienkārši iedomājos tādu bildi, iedomājos meitenes, zinu, ka viņas 18 gados var, nu, tā kā sākt, viņi jau 16 gados baigi grib, tu iedomājos, viņi 2 gadus sēž pie tā telefona un gaida, un tad, ka savā dzimšanas dienu, nu, tik panes. Aiziet! Bet vai tas ir tiešām tā ir tā pareizākā ziņa, ko nosūtīt savos sociālajos tīklos, rādot savu ķermeni? Kā tu uz to skaties vispār, kad tu redz, ka jauns meitenes liek bildes? Nē, tā kā tu teici, ja tas ir, ja tu vienkārši esi atvaļinājumā, ja, vai tu vienkārši atpūtā, ja tur kā apulmelītā un uztaisi tur skaisti bildi. Vai vienkārši skaisti fotosesi, tev ir bijusi. Jā, tieši tā. Okei, okay, kāpēc nē? Pie tā man ir šķitis personīgi, jo vairāk mēs runājam par kaut kādiem tematiem, jo vairāk mēs normalizējam kaut kādas lietas, piemēram, arī korpulenta sieviete var ielikt skaistu bildi apakšveļā, piemēram, nu, ne jau tā, ka visu tur pilnībā redz, bet tā kā gaumīga bilde uztaisīta, vai bikīni bilde arī gaumīga, visi saistīts ar to, cik gaumīga viņi ir, tā kā lai viņi nav vulgāra. Un, ja mēs, piemēram, liekam bildes ar dažādiem ķermeņiem, piemēram, Anglijā, ir body positive ir riktīgi nice, tā kā tur jau riktīgi korpulenta sieviete var ielikt mielīgi bikīni bildi un tur vīrieši komentē pēc zem tām bildēm. Es ieliku bikīni bildi, neviens nekomentēs man zem bildes un izskatās nice vīrieši. Viņi raksta DM, lai nedodījos, ka kāds ir, ok, es pateicu, ka viņi izskatās nice. Tāpēc tas ir, tā kā jo vairāk mēs liksim, jo vairāk mēs normalizēsim to, ka sieviete ir ok, jebkādā viņa stāvoklī, kamēr viņa ir kopta un viņa ir inteliģenta un rūpēs par sevi, jo vairāk mēs, tā kā, audzēsim mūsu sabiedrību pierast pie tā, kas ir okei, okay, kas nav okei. Okay. Tieši tā, tāpēc ļoti forši, ka mēs šodien esam šeit un par to runājam. Un mēs raidījumu laikā izrunājām par dažādiem stereotipiem. Kā jūs prāt nepakļauties tiem? Es nezinu, es laiku palieku arī, ja mēs tā uzreiz rezumējam vispār šīs dienas raidījumu, tad pēc būtības ir jāpieņem sevi tāds, kāds tu esi. Ja ir lietas, ko tu vēlies mainīt, kas tevi pašu darīs laimīgāku un teiksim, savā ziņā varbūt pašpietiekamāku, to var visu darīt, bet pēc būtības, ja tu mīlēsi pats sevi, pieņemsi tāds, kāds tu esi, tad pieņemsi tevi arī pārējie. Un kopumā par meitenēm, par sievietēm, mīļās, jaukās, skaistās, burvīgās, inteliģentās, gudrās, iespējams dažas netik gudrās. Ja kurā gadījumā mēs jūs, puiši, mēs jūs mīlam no visas sirds tādas, kādas jūs esat, tiešām esat tādas, kādas jūs esat, nemēģiniet sevi, no sevis tēlo to, kas jūs neesat, vai to pašu Kimu, vai kādu citu. Mēs jūs mīlam un paldies, ka jūs mums esat. Bet ko tu varētu pateikt tiem, kas tomēr grib ielikt sievietes šādos stereotipos? Čaļi saņemās, vienkārši aiziet un pastīties uz sevis poguli, ja jūs esat tik ideāli, ka varat kādu likt kaut kādos rāmjos. Paģīsat ideāli. Nu, tad man jums ir atbilde, nav tāda cilvēka, nav ideāla cilvēka. Emīlija? Oh, ceru, ka tev pat šis pārēdz kāds uzrakstīs. Es ceru, ka kāda. Vai tu vari savilkt kādu secinājumu, Emīlija, pēc šī raidījuma? Pirmkārt, es gribu, lai jebkura meitene apzinās, ka tas ne jau kā tu izskaties, ir tik būtiski. Bet tas, ko tu pasniedz no sevis un tā, ko tu dari savu darbu un kāda ir tava sirds. Ja tu esi labs cilvēks un ja tev rūp citi un ja tu esi kind un polite un ja tu smaini cilvēkiem un tu ar viņiem veido konstruktīvu sarunu, tad cilvēki jutīs to, ka tev ir diezgan okei. Okay. Un cilvēkiem uzreiz būs
ja tev ir labs tas apkārtējais, tas, kā tu redzi pasauli, tad to cilvēkiem, labi cilvēki paši pievilks. Cilvēki, kuriem ir sliktā visu noskaņu, viņiem neinteresēs tas labais. Tieši tas, tā. Jak, šis mūsdienās īstenībā tā patiesuma un īstenības tik ļoti pietrūkst. Vienkāršu cilvēcīgu lietu. Vienkārši, jā. Arī parasti vienkārši cilvēki, vai ne? Tieši tie, kas neceļš no sevis tēlot, neko būsim tādi, vai ne? To, es domāju, ka to mēs esam sapratuši, ka neļausimies mēs paši un jūs jaunas meitenes, jauni puiši, kuri ir aktīvi sociālajos tīklos, neļausimies šiem sociālo tīklu standartiem. Sapratīsim, ka sociālajos tīklos bieži dzīvo neīsti cilvēki, kuri mēs nevaram būt. Būsim tādi, kādi mēs esam, būsim īsti, patiesi un un inteliģenti. Jā, būsim forši cilvēki, vienkārši rūpēs. Jā, rūpēsimies par sevi. Un jāsaprot, ka Instagrams ir biznes, atcerēties to, ka ir jāprot lietot gudri sociālie tīkli. Un, man ir viens citāts, ko es gribētu cilvēkiem pateikt. Cilvēki atcerēsies nevis to, ko tu viņiem, kā tu izskaties, bet to, ko tu, kā tu viņiem liki justies. Mums tiešām bija ļoti forša saruna. Paldies Emīlijai un paldies Ingaram. Paldies, paldies jums, paldies, ka jūs šodien atnācāt. Paldies klausītājiem, kas klausījās šo raidījumu. Mēs runājām par to, kāda ir jauna sieviete. Mēs sapratām to, ka jauna sieviete var būt tāda, kāda viņa vēlas līdz tam brīdim, kad viņa ir īsta, patiesa un mīļa. Veselīga. Veselīga, gudra, tieši tāda, kāda viņa vēlas būt. Paldies tev, ka tu klausījies šo raidījumu. Mēs tiekamies raidījumā Cita domnīca jau pēc nedēļas. Mans vārds ir Monika Martinso. Līdz nākamajai nedēļai. Tā! Čau, čau! Saruna platforma Cita domnīca.